godu Jēkabpils pilsētas 350 gadu jubilejai, Jēkabpils un apkārtējo novadu deju kolektīvi aicināja pulcēties Jēkabpils tautas namā uz koncertu, lai dejā sirds runā. Apmeklētājus priecēja 9 tautas deju kolektīvi no Jēkabpils pilsētas, Krustpils novada, Salas novada un Līvānu novada. Pirms skatēm, tas ir janvāris un februāris, parasti jau martā, aprīlī ir skats, tā ir tāda iespēja, nu tās jaunu uzliktās dejas, izdejot, izjust, un godīgi jau arī tikties vienam kolektīvam ar otru vienkārši būt cilvēkiem jau tā atmosfērā. Skatītājiem bija iespēja vienkopus redzēt tos, kuriem deja ir sirdslieta. Aizraušanās ar tautas dejām daudziem sākusies jau bērnībā, un lai gan dzīves ceļa dažus cilvēkus aizveduši prom no šī vaļas prieka, pienāk brīdis, kad atkal rodas vēlme savu brīvo laiku veltīt dejai. Es esmu sen jau dejojusi bērnībā skolas gados, bet šobrīd sāku dejot tikai no novembra. Un prieks, ka es esmu to izdarījusi lepnā. Un arī, protams, liels paldies saviem kolēģiem, sadansim, bez viņiem nu nekā nevarētu. Jā, es arī esmu atgriezusies pēc kāda ilgāka laika, kādreiz dejoju īpaši daudz, bet šobrīd bija kāds laiks pārtraukums, bet atgriezos. Man liekas, ļoti jauki uzņēma, ļoti siltas sajūtas un saprot, ka tā deja jau neaizmirstas. Un ir prieks atgriezties un esam tik skaistā koncertā. Tas ir mūsu, jā, mūsu dzīvesveids. Pirmo reizi dejoju Sēļu zemē mūsu vadītāja Linda Miezīte. Ļoti foršs kolektīvs un man ļoti patika šodien dienas sadances. Esmu stāvā sajūsmā. Man arī liels prieks. Pasākumā Jēkabpils tautas nama skatuves un zāles grīdu piedimdināja gan jauniešu, gan vidējās paaudzes, gan senioru deju kolektīvi, kopā izdejojot vairāk nekā 30 dejas. Sandra Paegiļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidzutauguvas televīzija.